Re, viss ēters ir te! Tēlnieki Ivars Miķelsons un Kārlis Alainis darbnīcā šobrīd strādā pie brīvības pieminekļa miniatūras kopijas izveides. Tā paredzēta neredzīgiem cilvēkiem. Taktīlais piemineklis tiek veidots no bronzas. Neredzīgiem cilvēkiem nav iespēja saprast, kāds ir mūsu brīvības piemineklis. Viņiem var stāstīt, izlasīt, bet apjaust visu to apjomu, proporcijas, kur atrodas, kura skulptūra grupa, tas nav iespējams. Un viņi to var izdarīt tikai sataustot, un tādēļ šis top šis taktīlais piemineklis. Tēlnieks Ivars Miķelsons stāsta, šāda pieminekļa izgatavošana ir salīdzinoši sarežģīts uzdevums. Tā kā neredzīgi un vairedzīgi cilvēki pasauli tver ar taustas palīdzību, katrai vissmalkākajai detaļai ir liela nozīme. Šis salīdzinot varbūt ar citiem darbiem ir jau tāds uz juvelīra pusīti, jo ir ļoti daudz mazas detaļas, un tur ir mazliet kaut kā, tā kā vairāk jāsaspringst, lai tas viss izdotos. Pieminekļa izgatavošana ir garš process. Vispirms tiek izveidota precīza miniatūra kopija no vaska. Tās galā ir piltuve, lai pēc tam tajā varētu pildīt bronzu. Pirms bronzas liešanas procesa vaska makets tiek pārklāts ar īpašu šķidrumu. Tā no krāsa, tas saucās tehnoloģija, viņiem pat latvisks nosaukums nav izgudrots. Angliski to sauc ceramic shell process. Process tiek atkārtots reizes 10. Pa priekšu šitā ir pirmā kārta. Un tagad tieks uzlikts virsū speciāls pulveris, kas to visu kopā izveidos. Katrs slānis tiek žāvēts un dienā var uztaisīt kaut kādus divus, augstākais trīs slāņus. Kad veine būs sacietējis un gatava, tajā iekšā ielies 1200 grādu karstu bronzu. Šādi tiek panākta pieminekļa smalka detalizācija, lai cilvēki ar tausti varētu sajust vissmalkākās lietas. Taktilais objekts tiks izvietots netālu no lielā brīvības pieminekļa. Tas būs 80 cm augsts, tā lai to varētu ērti sataustīt arī cilvēku ratiņkrēslos. Pieminekļa pakājā atradīsies bronzas godas sardze. Neredzīgais cilvēks tātad varēs aptaustīt, cik liels ir šis vīriņš, un uzreiz blakus aptaustīt, cik liels ir piemineklis, un tādā veidā sajust arī šo mēroga atšķirību. Lai pieminekli varētu pabeigt un uzstādīt parkā pie Latvijas Nacionālās operas un baleta, fonds nāca līdzās lūdz iedzīvotāju atbalstu ziedojumu veidā. To var darīt portālā Ziedot.lv vai arī ieejot fonda nāca līdzās mājas lapā, tur arī var atrast mūsu kontaktos bankas kontu. Fonda pārstāvlēš, ka taktilais brīvības piemineklis varētu būt gatavs un tikt uzstādīts līdz 15. oktobrim. Ja kavēsies materiāli piegāda no Ukrainas, tad iespējams to atklās 18. novembrī. Ulis Birziņš, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.